Re, viss ēters ir te! Tīri teorētiski esam pieraduši, ka Rīgā tirgi ir mūsu lepnums. Ārzemnieki tur bariem dodas, ir iespējams iegādāties svaigu zemnieku produkciju, arī paši tur labprāt iepērkamies. Ja jūs gar acī uzburat arī šādu ainiņu, tad acīm redzot sen neesat Rīgas tirgos bijuši. Taču. Patiesība ir tāda, ka vienīgais tirgus, kurā rit patiesa dzīvība, ir centrāla tirgus. Pārējie tirgi knapi velk dzīvību, vēsturiskie Vidzemes, Āgenskalnu un Čiekurkalnu tirgus faktiski lēnām, bet degradējas. Mūsu raidījuma skatītājs Jāzeps uzdod jautājumu, kādēļ Čiekurkalnu tirgus ir zaudējis savu estētisko burvību. Izskata atjaunot un iekšējos kioskiņus uzlabot. Jā, vairāk reklāmēt viņu. Savulaik mums vizuālais bija sakārtots tādā veidā, ka mums bija zemnieku zāle numur 1, zemnieku zāle numur 2, 3 un tā tālāk. Mēs ļoti cieši sadarbojamies ar Zaļo karotīti. Karotītes reklāmas bija izvietotas. Diemžēl, kad visa tā sadarbība ar zemniekiem panīk, arī tās reklāmas un visu tas vizuālais kaut kur palika otrā plānā. Čiekurkalna vadība apgalvo, ka centusies tirgumu piesaistīt zemniekus, bet tirgoties gribētāju ir maz. Tad dzimusi ideja piesaistīt turistus. Turistiem patīk mūsu tirgus, bet vienīgais, ko gidi piedāvā, ir tikai centrāla tirgus. Mūsu aģentūra piedāvā ekskursijas pa centrālu tirgu pamatā, tad, kad ir šāda interese. Interese ir pamatā no angliski runājošiem turistiem, no vāciski runājošiem turistiem, nereti no krieviski runājošiem turistiem un arī no japāņu. Tas unikālais ir tomēr tas, ka tas ir otrais lielākais Eiropas tirgus zem atklātas debesis. Centrālā tirgus ir tagad iekļauts UNESCO mantojuma sastāvā, ja? Un vēl tā rozīnītajā visā ir tajā, kad šis tirgus ir celts izmantojot cepelīnu noliktavu materiālus. Vidzemes tirgus reiz bija ļoti populārs. Tagad to apsēduši bezpajumtnieki un arī ēku fasādes ir apdrupušas. Uzlabot varētu arī produkcijas, piemēram, zivs produkcijas vairāk būt. Varētu arī asfaltu salabot tur, jo tad ar ratiem ir tā grūti iebraukt. Ja tur. Šis Vidzemes tirgus ir arī tāds labs eklektismu paraugs. Un viena no tām ēkām, kas ir tirgus sastāvā, kas atrodas uz Matīs ielas, jāpiebilst, ka arī šis tirgus tika cels pēc Reinholda Šmēlinga projekta, faktiski ir celts tāds bazilika, viduslaika bazilika stilā. Vidzemes tirgus tehniskais stāvoklis ir pietiekami labs, taču šeit ir citas problēmas. Šeit ir problēmas ar apmeklējumu, ar plūsmu, tirdzniecības vietas skaitu, kā arī, protams, ir šīs te jau leģendas vai vēsturiskie strīdi par šo vide centrā esošo paviljonu metālu, kas ir izbūvēts, šie tiesvedības procesi un, protams, šis gaļas paviljons, šī vēsturiskā kultūras piemineklis, kurš stāv tukšs. Ja. Arī Āgenskalna jūgendstila ēkas ir zaudējušas savu pievilcību. Nu, patās nāk ārā un tā domāja, ka viņš mirst stabīgā nāvē. Āgenskalna tirgus arī ir savā ziņā interesants ar to, ka pirmkārt tas ir racionālā jūgendstila paraugs. Ar 1. aprīli Āgenskalns ir centrāla tirgus apsaimniekošanā tiešā. Mūsu plāns ir tik tiešām šo unikālo vēsturisko ēku pakāpeniski viņas tehnisko stāvokli uzlabot, pamainīt nedaudz tirdzniecības procesus iekšējos, respektīvi ar tādu saimnieciskāku roku pieiet šim te tirdziņam, kurš atrodas, mūsuprāt, ļoti labā geogrāfiskā vietā. Tā kā var teikt, ka ar 1. aprīli Āgenskalna tirgumi ir sākusies nedaudz cits ritms. Kur tad slēpjas problēmas sakne, ka tik skaista arhitektūra, tirgus garšas un smaržas palēnām izplēn nebūtībā?
Pats fakts, ka mēs šo tirgu pārņēmām, ir iemesls pirmais bija investīciju plāna neizpilde, bet ka mēs redzam, ka kā jūs teicu, komersants nav ieinteresēts investēt. Lielveikaliem ir savu ietekmi, lielveikaliem tiek ieguldīt. Ja te dažus gadus atpakaļ varējām lasīt, ka Pasaules banka Rimi sistēmā ir investējusi, ja nemaldos, 80 vai cik tos miljonus līdzekļu. Nu, protams, mēs par tādām lietām nevaram sapņot. Centrāla tirgus priekšrocība ir tā atrašanās vieta, bet sakārtojot tirgus, kuri atrodas ārpus centra, mēs būtu tikai ieguvēji.